Čau! Šodien esmu viens pats. Zigita ir devusies atpūsties uz Angliju, ciemos pie māsas, un es tikmēr dodos nakšņot mežā. Šodienas plānā ir izveidot vietu, kur palikt pa nakti, ir izveidot guļvietu, pagatavot pusdienas, vakariņas un brokastis, kā arī mēģināšu sataisīt iepriekš salauzto cirvi. Mēģināsim uzlikt jaunu rokturi. Bija doma tās upītes ūdeni izmantot kā dzeramo ūdeni, tad es sapratu, ka visu vārīšana aizņemt vēl vairāk laika. Tā kā šoreiz ir ūdens bačuks līdz. Tepat uz priekšu ir klājums. Tad man jātiek tam klājumam pāri, un tad kādi metri 200-300 mežā iekšā, tad tur arī būs mana apmetnes vieta. Kartē izskatījās, ka tas ir klājums, bet tas izrādās ir bērus birzes. Un šie te piedara briedim. Te viss tāds ļoti slapšs un purvains. Iet pa vidu pāri nav variants. Ja vien negribās slapjas kājas. Nu nekas apies riņķī. Tie ir jau slapji. Esmu gandrīz ticis līdz noskatītajai vietai. Jāsāk meklēt palikšanas vietu. Es domāju, ka šeit arī palikšu. Blakus ir krituši koki. Būs mazāk jāstaigā un jāmeklē. Domāju, ka guļamvieta veidošu šeit. Tepat tās arī varēs uztaisīt ugunskura blakus. Un būs arī vieta tentam. Jāsāk laikam ar to galu, kas būs pamats gultai. Jo silti paliek. Viens būs. Kādu metru pusotra no guļvietas vajadzētu uguni. No aptuveni šeit. Pagājušajā reizē salasīju vēl meža zeltu, jeb vienkārši koku zari, kas pilna ar sveķiem. Tā kā iekurt būs krietni vieglāk, pēc tam varēs pastaigāt vēl, varbūt pameklēt, ja laiks sanāks. Redzēju, ka uzreiz viņš arī deg tādiem tumšākiem dūmiem, jo sveķi deg.
Būs labi. Būs jātur tuvāk ugunskuram. Nepildu pusotru stundu jau es te darbojos. Viens baļķis ir gatavs gultei. 2 pie ugunskura žūst. Jāatrod vēl kādi 2 vai 3. Un tad jau var sākt domāt par pusdienām. Tikmēr var uzkost dateles ar cepumu krēmu proteīnu. Būs vēlāk jāuztais video, jo šitās mājās pats sataisīju. Var turpināt. Tuvumā vairs nebija neviena potenciālā baļķa gultai, tā kā jāpastaigā riņķī mazliet būs. Būs gan gultai, gan malkai. Nu jau vēl labāk liekas. To laikam izmantosim nakts ugunskuram, pārzāģēsim pa pusēm, viens būs pamatam, otrs nāks pa vidu. Paņēmu arī termometru līdzi. Ārā nepilni 14–15 grādi, tā kā salīdzinoši silts. Tomēr aizgāja. Šito visu pēc tam griezīs riņķī, šito liks te, un tie tāpatās ies pa virsu. Tehniski vajadzētu sildīt. Jāiziet līdz tam bērus birzim, jāpastāst, kā viņš izstās no šīs puses. Pa ceļam jāmēģina atrast varbūt kāds biezāks nokritis koks. Kaut ko vajadzēs galdam, tāds rasnāks bluķīts būtu ideāls. Šo apakaļceļā būs jāsavāc. Te izrādās, ka lajums izcirsts. Mazliet ne tur aizgāju. Ies savāks to nokritušo. Būs kur tēntu uzkarināt. Tad jau var sākt domāt par pusdienām. Kaut kur tā.
tālāk. Sāku meklēt tentu un sapratu, kas viņās ielicis nemaz līdz. Ir vilnas plecs. Es pieļauju vienkārši izmanto to stāvvietā. Viens no šodienas galvenajiem uzdevumiem, kas būs. Vai man jau viss krīt ārā. Bet mēģināšu veiksmīgi sataisīt sirvi. Bet par cik tas nav darīts, es īsti nezinu, ko un kā. Tā kā paņēmu vairāk nekā vajag iespējams. Ko viņa aizliek tā, viņam ar savu svaru vajadzētu tehniski piespiesties, ne? Man liekas, būs baigi labi. Tu visās malās ļoti ir viss kaut kas nopēdots. Tā kā domāju, ka šodien kādu kompāniju noteikti varēs dzirdēt. Varbūt pat arī redzēt. Tas ir tas, ko man vajag. Tikai tagad jādabū apakaļ. Liels un stabils un viss kā vajag. Tikai smags. Un nav baigi ārt viņu nest arī. Te ir tik daudz sveķi. Tā smarža tik fantastiski. Pulkstens ir 4. Sāk gribēties ēst, mazliet atvilkt elpu un ķerties klāt sirbim. Man vēl bagete tak bija. Pēsts ir. Jānomazgā trauki. Īsmā pirms es sāku ar ciru, varētu ātri atrast vēl vienu baļķi gultai. Mazliet slavšu, bet tāpatās noliekšu pažāvēt. Būs labi. Lai žūst. Es zinu, ka es gan jau daudz ko nepareizi darīšu. Kaut ko jau jāmācās. Viena pusi tālāk iezāģēt jau, otra nē. Tā, man liekas, nevajadzētu būt. Jā. Var redzēt, ka leņķi ir iezāģēts, nav taisni. Nu jā, teikt, mums vienā līmenī ir. Aptuveni līdz šeit. Mēs ar vīlu būtu ātrāk. Brīnumainā kārtā pat kaut kas sanāk. Kaut kāds progress ir jau lien virsū. Vēl bišķi jāpaņem te nost. Es vēl domāju, ka no šitā te, kas ir ar pilns ar sveķiem, es uztaisīšu mazu ķīlīti un vēl to iedzīs iekšā. Vēl ir ko pavīlēt. Baigi labi klausies. Labāk nekā es biju gaidījis. Vēl sarāra.
Es vēl skatījos, ka cilvēki it kā vēl iesaka, ka šito daļu, lai viņa nav taisna, bet lai viņa arī ir tā kā ar izliekumu, tā attiecīgi viņš var tālāk iespiesties. Ar šo viss tik tālu ir pabeigts. Viņš te ļoti tālu ietā, kad pat izlien ārā gandrīz kaut kādi milimetri 6-7. To pagaidām liekam malā. Un tagad mēģināsim uztaisīt ķīlīti. Tādi sveķi. Tādi mēs varētu iedzīt. Bišķi pa īsu. Nu jā, redz, tāpēc, ka sveķi klāt, viņš arī baigi labi deg uzreiz. No šī tāds pūks. Bet labi, apakaļ pie darbiem. Šis sanāca krietni lielāks. Ui, ne tas. Nu jā, viņš tagad varētu derēt. Tikai viņu laikam vajag pievīlēt. Tā jau izskatās daudz sološi. Nu, tik tālu ir ok. Skatīsies, kā viņš ies tur iekšā. Baigi vairs neko nevarēšu mainīt tāpatās. Skaties, ka viens šādi darīja. Izlīd cauri. Jau viņi pat iet iekšā. Tas gan nav laikam labi, jo viņš baigi nekur tālu neiegāja. Idejas priekšlikumi. Man ir kā jau vēl viens tas ķīls, ko es nopirku kā rezervi. Eju, saprotu, vai es dabūšu viņu iekšā vispār. Viņš to iespied dziļāk, interesanti. Tas ir iegājis iekšā. Tālāk viņš neiet, protams. Varbūt sajies. Labi, es nozāģēšu šito nost. Nē, tā jau izstās baigi labi. Viņš, protams, neiegāja tas viss gabals līdz pašam, tik tālu, cik viņam vajadzēja. Es domāju, ja iesiet vēl šito te ķīli iekšā, vajadzētu būt labi. Sāk vēss palikt. Saule vēl nav norietējusi, bet ņemot vērā, ka es esmu mežā, saules stara vairs līdz maniem netiek. Nepilni 6-7 grādi. Vēl gaiši jāsazāģē pēdējā malka. Sāk ātrāk satumst. Jūtams jau, ka saule tūlītās vairs nebūs. Jā, kamerā ieslēdz nakts režīmu, man liekas, uzreiz tā redzamība pavisam savādāk ir. Jā, par cik jau ir baigi tumšs. Ar cirvi, es domāju, es rīt no rīta pabeigšu. Daudz nekas nav palicis, tikai jāiedzen tas ķīlīts iekšā. Es domāju, varbūt pat sajies un būs labi, varbūt pat turēs. Bet pagaidām, jā, šitas te 8 eiro cirvīts pagaidām ļoti labi kalpojas ir. Savākšu visu vienu vietu, lai panākt kaut ko sūnās neiespiež iekšā. Tad jau varēs vakariņas gatavot arī. Tā, ka es esmu daudz maz pievācis visu. Ogles arī tur ļoti labi ir uzkarsušas, jo vakariņās mums būs steiks. Es jau domāju, varētu vēl tagad ātri gultu sataisīt. Cik sataisīt, uzlikt vienkārši vīrs mīksto un sasiet dēļus kopā, lai viņi mazāk kustās, jo viņi savādāk, bīdās. Un jā, tu varētu ķerties klāt vakariņām. Šito galu sākumā. Tagad. Ievelk un vajag labi. Tā. Dēlīts gaļai. Jānoliek kolu pasildīties. Tak, sāls eļļa. Tak. Mazliet tikai eļļu. Un sāli. Ogles ir ļoti gatavas.
Un vienkārši metam virsū. Es godīgi sakot nebiju pārliecināts par to, kad viņš ir gatavs, ka tās ogles krīt nost, bet izstāst, ka tā arī ir. Es jau sāku baterijas audzēt, jo pēdējā baterija. Так. Kā viņš mums te izskatās? Ļoti sulīgi. Jū, pat nekas neturās klāt. Tā, kamēr gaļa vēl pūšās, es tikmēr uzlikšu vēl ūdeni vārīties. Nu labi, ko lai saka, mēģināsim. Nav laikam vidēji cepta, bet ļoti laba. Ūdens jau varās. Ātri vakara kafiju uztaisīsim vēl. Es jau jūtos pilns. Varbūt labi, ka nebija kartupeļu. Ar tādu uguns piegaršu bija, bet garšīgi. Baļķi jāsaliek tuvāk. Pamazām sāk skurties. Tās ogles ir siltas. Neticās, bet nāk siltums virsū reāli. Kamēr vēl kafija ir, gandrīz bija aizmirs, ka es paņēmu sierkoku līdzi. Neko pielikt, neko atņemt. Sierkoku vienmēr ir kaut kas fantastisks. Paēd vakariņas, var doties pie miera. Ir 10 pār 11, tā kā tieši kā. Es ceru, ka var saprast, ka ir 2 grādi. Jāpaņem termometrs, jānoliek pie guļvietas. Jā, tepat tās ir 16 grādi. Siltums vienkārši turpina nākt. Ar to es domāju, šo vakaru arī beigsim. Likšos slīp un došos pie miera. Un to jau tiekās no rīta. Temperatūra arī nokritusies ārā -1 izrādās. Labi. Es ceru, ka tā ir lapsa.
Viss meši sāc mosties. Tā kā nekāda lielā gulēšana vairs nebūs. Labi, ka bija paņems līdzi vēl vienu džemperi. Pēc 4 krietni vēsāki sāka palikt. Ļoti zem nulles nebija, -1 arī aptuveni turējās. Bet tāpat tās jūtams vēsums bija. Es domāju, ka varētu sākt ar brokastīm. Jāsāk jau kafiju, un tad jau pārējo. Man tur maz. Viens var redzēt, ka ir vēsts, tāpēc, kad eļļa sasalusi. Jānoliek tuvāk, lai paklus, jo būs nepieciešama. Eļļa jau šķidrāk beidzot palikus, varēs lūgt izmantot. Brokastīs būs sāļā putra ar bekona strēmelītēm. Uzas. Putra ir gatava. Tā, bekons arī gatavs ir. Jaucam klāt. Visu samaisam. Un labu apetīti. O jā. Tieši tas, ko tagad no rīta vajadzēja. Kad jau pabrokastots, tad jau pat silti paliek. Es vēl vienā brīdī nodomāju, ka varbūt tomēr vajadzēja guļamais paņemt līdzi. Bet likās taču, nu nē, man tak ugunskurs būs. Principā jau tikai rīta pusē bija vēsi. Rīta pusē tagad ir pat -2. Kamēr jūs te dabu baudījāt, es jau tikmēr somu sakrāmēju. Bet jāizjauc viss šitas te. Var doties. Jā, bez striķa, bez kā ļoti labi turējās, pats uz savu svaru. Viena puse un otra puse. Mazliet tvaika. Tā, tas arī viss. Šī man laikam būs pirmā reize, kas es izterēju visas 3 baterijas. Tagad pēdējā ir 35%. Un kas es izlietoju visu atmiņas karti. Bet laikam, ja tu kaut ko stāsti un runā, vairāk aiziet uz to visu kopā. Te vēl viss sasals.
Iesim pa Zvēru taku. Tāpat tās uz to pašu pusi vien jāiet. Tad dzens normāli pastrādājis. Neko sev. Rek jau redzēt izējas ceļu. Mežs beidzās, sāks ceļš. Un te uz priekšu, jo blakus tur ir tā upe. Un pa to uz priekšu līdz tam ceļam, pa kur es ienācu. Viss salmā. Pirmā solo nakts mežā aizvadīta. Cirvies pabeiguši, domāju, ka mājās. Jo man atlika to vienu ķīli iesist. Es vēl izdomāju, ka es viņai lodlām tādu tumšāku uztaisīšu, ko ar ugunskura nevar izdarīt, jo ļoti liela iespēja, ka vienkārši koks var sākt degt. Tad viņi tiešām vairs nevar izmantot. Bet neskaitot to vispārējais izdevās. Pat tad, ja vairākas lietas bija aizmirsts. Bet tas jau visu padara interesantāk. Tā kā paldies par skatīšanos. Un tiekamies nākamajā piedzīvojumā. Čau!